Kā jau teicu, puspunktu izzaudēja. Kanādiešiem tagad varēsiet ļoti uzskatām salīdzināt. Tas, kas mums pietrūka izvēles, īsajā dejā, kad bija pilnīgi dažādās grupās startēja. Nu, tagad viss būs uzskatām un redzat cīņu par zeltu. Nopietni gatavošanās, pauzīt un sākums. Divas izteikts spožas dēļas, gan iepriekšējā, gan šī, pat ar visu tādu
indīgo aci gribētu piekasīties, bet lāgā pat īsti nav kur. Tvizli lieliski. Mans secinājums tāds, ko es varu izdarīt, ka šie divi pāri tomēr ir pārāk par citiem. Ir jūtami. Pēc tempa, pēc kontakts redzam, cik tuvu viņi viens otram slido arī viss. Tā pārliecība par sevi. Katrā gadījumā līdzvērtīgi pāri. Originalitāte, spēka pacēlieni, ekspresija, nesamākslotība. Tāpat laikā arī pietiekams spilgtums. Tas vienlīdz norāda, ka šie ap divi pāri tiešām ir tuvā konkurencē viens ar otru, bet jūtamā pārākumā par pārējiem. Faktiski tur tā kā neatkarīgi no kā beigsies cīņa, pirmā un otrā vieta tiks diviem labākajiem pāriem. Taisnība sakot, vajadzētu abiem iedot pirmo, jo viņi ir tiešām ļoti, ļoti tuvu, un es pat nezinu, kādas nianses tur var izšķirt, kuram pirmā, kuram uzpunkts, ar ko. Tvizli lieliski, vieniem bija uz vienu un otru pusi, un pēc tam vēlreiz atpakaļ. Šeit, lūk, atkārtojam mums arī pat asinhronitāti gribēdams neatradīs gan slidiņas identiski, gan kājas pacelšanas augstums. Šis pacēliens, kur būtībā partnere gaisā pilnībā balstās uz partneru kājas, soļu virknējums, tas gan, teiksim, pazuda kopējā kompozīcijā, bet piruet, piemēram, pirmā poza, pilnībā augums atvērsts uz augšu, lielisks piruets noslēgums, šis te kontrastainais vešanas veids, pirms tam bija diezgan ātra muzika un arī soļi. Lūk, arī šeit brīvais lidojums gandrīz vai tiešām lielisks izpildījums, daudz riska elementu un ļoti sinhroni, precīzi partneri izjūta un darbība. Jā, tikmēr es matemātiski izreiķināju, cik tieši jāsaņem punktu par šo programmu amerikāņiem, lai uzvarētu. 108,03. Tāda punktu summa viņiem jāsavāc, jo tad būs vienāda punktu summa, bet priekšrocība būs izvēles programma. 111. Amerikāņi ir pirmie. 111. Tūlīt viņi uzliks gaisā, jūs vēl to nezināt. Viņi arī 111 par 3 punktiem viņi apsveiks 3,5 punktus. Faktiski vinēs divu programmu summā. Nu, tūlīt jālēc gaisā. Jo summa 185. Nē, nelēc gaisā. Raudēs lēms. Kaut ko tādu es negaidu. Es gaidīju, ka viņi lēc gaisā. 185 par 4 punktiem beigās viņi apsteidz ar rezervi. Lūk, kā tiesneši izšķir. Merelē ir prieka, asars sariesušās acīs. Nu, tas nav nekāds brīnums. Gal galā viņi bija sezonas līderi. Grand Prix finālā uzvarēja visas sacensības. Arī 4 kontinentu čempionāti. Tiesa, tur nepabeidz startu kanādieši arī šeit. Bet toties šeit bija īsta cīņa. Un, zinām, mērā amerikāņi devanšējās par neveiksmēm, tā teikt, iepriekšējā gadā, kur viņi zaudēja galvenā olimpiskajās spēlēs, gan arī pasaules čempionātā. Krievijas komanda paliek bez godalgas šodien. Pilnībā ne uz vienu no goda pjedestāliem šodien neizdosies Krievijas sportistiem nostāties. Lūk, redzēt, goda pjedestāls Marilyn Davis, Čārlijs Vaits pirmo reizi kļūst par pasaules čempioniem. Šķiet, pirmo reizi amerikāņiem tas izdodas, otrie Tessa Virta un Skots Mors. Un trešie māja Šibutānī, Aleks Šibutānī, kas, zinām, mērā varbūt bija veiksmīgākie, bet varbūt arī tiešām pelnījuši trešo vietu. Un kas krīt acīs, tas, ka man liekas, ka pirmo reizi visu goda pjedestāls tajās ir Ziemeļamerikas. Tā kā šie akcenti ir mainījušies un redzēsim, cik tad ilgi Ziemeļamerikāņu saimniekos, jo līdz šim tomēr agrāk cerēsimies Padomju Savienības sportisti saimniekoja. Angļi bija ļoti spēcīgi, katrā gadījumā Eiropieši bija tie, kas diktēja noteikumus. Pietiekami plaši pārstāvēja viss. Un ar to mēs pamazām šo te translāciju beidzam. Skatītājiem vēl gribu teikt, ka rīt mēs tiksimies, protams, paraugdemonstrējumos, kas būs pulksten 13. Un vērosim visu spēcīgāko sportistu priekšnesumus jau mierīgākā un patīkamākā atmosfērā, varbūt nervu ziņā. Tā kā tiekamies rīt pulksten 13. un kopā ar jums šo translāciju vēroju, šo grandiozo cīņu komentēju Normons Melders un Agita Abele. Visu labu! Uz redzēšanos! Дорогие друзья, вот приветствуем новых чемпионов мира по танцам.